Pie Kijevas esošā Tripiljas termoelektrostacija ir viens no pēdējiem Krievijas gaisa uzlidojumu upuriem. Raķešu apšaudē tā iznīcināta pilnībā. Izmantojot caurumus Ukrainas gaisa aizsardzībā un politisko paralīzi Vašingtonā, Krievija arvien pastiprina gaisa ofensīvu pret Ukrainas enerģētikas objektiem. Turklāt arvien vairāk izmantojot tādas raķetes, kuras Kijevai ir grūti pārtvert. Ja vien tai būtu vairāk Amerikāņu ražoto Patriot, aina būtu pavisam cita. Eiropas valstu rīcībā ir vismaz 100 Patriot bateriju, kuras varētu piegādāt Kijevai. Lai aizsargātu visu valsti, tai būtu vajadzīgas 26 sistēmas, bet pašu kritiskāko objektu aizsardzībai pietiktu vien ar 7. Tāpēc sašutums izskan arī Eiropas parlamentā, kur vakar bezprecedenta solī tika atlikts balsojums par Eiropas Savienības padomes budžetu, kamēr Ukraina nesaņem šīs sistēmas. Arī Ukrainas galvenā diplomāta, ārlietu ministra Dmitro Kulebas tonis, lobējot šo palīdzību, paliek arvien skarbāks. Viņš saka, ka partneru neizpratne par palīdzības steidzamību laikā, kad pēc tās izskan neskaitāmi lūgumi, liek viņam justies kā sitot galvu pret sienu. Tā šobrīd ir Ukrainas visakūtākā nepieciešamība. Vakar trīs jūru samitā atkārtot uzsvēra arī Zelenskis. Pretgaisa aizsardzība šobrīd ir mūsu prioritāte. Putins ir savā trešajā kara gadā, cenšoties iznīcināt mūsu enerģētikas infrastruktūru. Un viņš absolūti tēmē pa civilajiem mērķiem. Vācija solījusi meklēt veidus, kā sniegt Ukrainai šīs sistēmas, bet nekādi lēmumi vēl nav pieņemti. Un tāpat ASV kā ražotāja valstī vispirms būs jādod savus akcepts. Tikmēr eksperti brīdina par potenciālajām sekām, kuras jutīs arī Eiropā, ja šie lēmumi nesakos un nesakos laikus. Ar katru jaunu Krievijas bombardēšanas kampaņu, kas iznīcina Ukrainas civilo infrastruktūru, laika, lai novērstu humanitāru katastrofu valstī, paliek arvien mazāk. Un ja vien Ukraina steidzami neseņems pretgaisa aizsardzības sistēmas un munīciju, veselos reģionos var strauji pasliktināties apstākļi bez pieejas elektrībai un citiem pamatpakalpojumiem. Tas varētu izraisīt jaunu bēgļu krīzi miljoniem Ukraiņu ierodoties Eiropas Savienībā. Valsts elektrotīkla sabrukums izraisīt arī ekonomisku bardaku un grautu Ukrainas centiens kaujas laukā. Tas sagatavotu vidi Krievijas uzvarai. Krievija līdz šim nav spējusi salauzt Ukraina frontē. Bet gaisa aizsardzības trūkums Krieviju pietuvina pie mērķiem, izvēršot uzbrukumus pret aizvien neaizsargāto civilo infrastruktūru. Tādas pašas bāžas atbalsojas arī jaunākajā karu studiju institūta analīzē, kurā teikts, ka Ukraiņu izkliedēto pretgaisa aizsardzības pārklājumu frontē veiksmīgi izmanto ienaidnieks. Ukraina kopš kara sākuma no partneriem ir saņēmusi no 3 līdz 5 Patriot sistēmām. Precīzi to skaits atklāts netiek, bet pārējā Ukrainas gaisa aizsardzība ir galvenokārt no padomju laikiem, kā S-300 sistēmas, kurām turklāt munīciju ražo galvenokārt Krievijā un tai draudzīgās valstīs. Paula Markusa, Latvijas televīzija.